Re, viss ēters ir te! Aprit 73 gadi kopš vienā diennaktī lopu vagonos uz Sibīriju izsūtīja vairāk nekā 40 000 Latvijas iedzīvotāji. Šogad, atceroties komunistiskā genocīda upurus, tika pieminēts pašlaik notiekošais starptautiskais noziegums – karš Ukrainā. Vairāk par šodienas piemiņas pasākumiem – Vita Anstrete. 25. Martā pirms 73 gadiem ļaudis visā Latvijā tika izrauti no ierastās ikdienas un lopu vagonos izsūtīti uz Sibīriju. Represētie viņu tuvinieki un vēl citi cilvēki, kas atceras un sēro, šodien kā ierasts satikās pie okupācijas muzeja Vecrīgā. 25. Martā no rīta mūs arestēja. Cik jums bija tad gadiņi? Man bija 9 gadi. Atceraties arī? Jo, ļoti labi atceros, gan visu ceļu, gan visu. Viņi visi izdzīvojušie, kas tika izsūtīti kā bērni, bet vēlāk atgriezās, saka, par piedzīvoto varētu stāstīt stundām ilgi. Atmiņas par 1949. Gada 25. Martu ir spilgtas arī sirmā vecumā. Jānis Lapiņš savu mammu nesatika 8,5 gadus. No Blaumeņils 29 paņēma, papu pratināja. No vieniem kā ienāca, kamēr Saulīte leca, kur ir sieva ar pārējiem bērniem, mēs 5 bērni bijām. Noslēpa pārējos, tik es ar māsu biju, jo nākošā dienā, es gāju 4. Klasē, māsa gāja 3. Nākošā dienā 25. Vajadzēja liecības saņemt. Citādi arī viņi būtu laukos un varbūt veiksmīgi izbēgtu no izsūtīšanas. Mūs kā bija rakstīts nacionālistu ģimeni izveda māti. Man bija arī tāpat kā viņam. Gadu jaunākais bija. Vasarā man palika 11 gadu. Tur palika. Stāstot par savām atmiņām, represētie piemin arī Ukrainu. To, kas tur notiek šobrīd, 21. Gadsimtā, un nav prātam aptverams. Viņi visi kopā devās gājienā no okupācijas muzeja līdz brīvības piemineklim, kur kopā ar valsts augstākajām amatpersonām nolika ziedus upuru piemiņē. Tas bija genocīds pret latviešu tautu. Un šodien, 73 gadus vēlāk, tā pati valsts izdara starptautisku noziegumu pret Ukrainu, pret Ukraiņu tautu. Ukraiņu tauta varonīgi cīnās, un mēs esam kopā ar Ukraiņu tautu, ar Ukraiņas valsti. Un tāpēc šodien līdzās Latvijas karogiem, kas nolaisti pusmastā, plīvo arī Ukraiņas valsts karogs. Vita Anstrete, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.